Ik sestdienu un trešdienu skatoties Latvijas loto izlozes, jūs uzzinat gan Eiro Jackpot, gan Viking loto, gan Lakoto 5 no 35 izložu rezultātus. Un nu tiem pievienosies arī Viking loto auto izloze, kurā sešu nedēļu periodā mēs uzzināsim sešus laimīgos, kas pretendēs uz tieši šo zilo automašīnu. Kam paveiksies un kādi vēl būs mūsu spēlētāji laimesti, to skatieties! Katru trešdienu un sestdienu Latvijas loto izlozēs!